Ezera vidus, uz kuru norāda glābējs Dainis Jankauskis, ir vieta, kur vēl pirms pāris dienām viņš redzējis makšķerniekus. Pagājušajā nedēļā Latviju sasniedzis pirmais sals, un termometra stabiņš naktīs nokrities līdz pat mīnus 10 grādu atzīmei, kas pamudinājis ziemas zemlandus makšķerniekus sākt aktīvi nodarboties ar savu iecienīto vaļasprieku pilsētas ūdenstilpnēs. Sākoties pirmajam salam uz ezera, pēc divām dienām parādījās jau pirmie makšķernieki, kuri, es domāju, ka nedomā par savu drošību, jo ledus ir nav pietiekoši nosilis pēc sava biezuma, tāpēc atrasties uz ledus ir bīstami. Šobrīd ledus biezums ir aptuveni 5 līdz 7 centimetri. Saprotot situācijas nopietnību un briesmas, kurām sevi pakļauj pilsētas iedzīvotāji, Daugavpils pilsētas domes izpilddirektoras pienākumu izpildītāja Tatjana Dubina 29. novembrī izdeva rīkojumu, kas aizliedz atrasties uz publiskajām Daugavpils pilsētas ūdenstilpnēm. Pagaidām nav bijuši tādi gadījumi, ka ielūstu kāds zvejnieks vai kāds cilvēks ledu, bet ir pārgalīgi ļoti daudzi, kas staigā pa ledu. Ir sevišķi vajadzētu uz skolās brīdināt mazāko klašu bērnus audzinātājiem, lai nestaigā atgādināt lieku reizi, lai nestaigātu pa ledu, kurš nav vēl drošs, lai to uz tā varētu stāties virsū. Saskaņā ar izdoto rīkojumu Daugavpils pilsētas pašvaldības policijai ir tiesības sastādīt administratīvā pārkāpuma aktu par šādu rīcību. Sods par šādu pārkāpumu ir no brīdinājuma līdz pat 70 eiro naudas sodam, bet ja pārkāpējs izdarot pārkāpumu atrodas alkohola vai narkotisko vielu reibumā, naudas sods var tikt paaugstināts līdz pat 100 eiro. Kā norādīja pašvaldības policijas darbinieki, uz šo brīdi reģistrēti jau 19 šāda veida pārkāpumi Daugavas upē, Stropu un Šuņu ezeros. Divos no gadījumiem policijas darbinieki veikuši arī preventīva rakstura pārunas ar bērniem, kas atradušies uz nedrošā ledus. Tas, cik ilgi pilsētas domes rīkojums būs spēkā, atkarīgs no laikapstākļiem, un tā atcelšanai pilsētas domes izpilddirektoram jāpieņem attiecīgs lēmums. Evika Muzneca, Ļubova Trane, Dotkom televīzija.